Aijā šodien pirmo reizi skanēja Eirovīzijas arēnā. Grupa Sadenlaits aizvadīja savu mēģinājumu Liverpūlē, tomēr ne bez starpgadījumiem. Latvijas delegācijas čemodāni ar visām drēbēm un skatuves tērpiem līdz galamērķim nenonāca. Vai tas traucēja un kā rit gatavošanās Eirovīzijai no Liverpūles ziņo Ēvalds Dukuls? Pacelātā noskaņojumā Latvijas delegācija no rīta devās uz Eirovīzijas arēnu, lai pirmo reizi klātienē apskatītu skatuvi. Pirms tikt iekšā – dažādi drošības pasākumi. Somas pārbaudīja policijas suns, tad pie ieejas drošības skeneri un 20 minūšu gara lekcija. Pēc tā visa – ceļš līdz skatuvei un grupas Sadenlaits mēģinājumam. Mūsu ekspektācijas ir piepildījušās. Skatuve ir tieši tāda, kādu to mēs esam redzējuši daudzus gadus iepriekšējās Eirovīzijās un varbūt pat varenāka. Un jā, pirmais mēģinājums bija, es teiktu, ka ļoti veiksmīgs. Protams, ir visādi sīkumi, pie kā ir jāpiestrādā, bet tāpēc jau mēs te esam šobrīd un viss notiek. Katrai valstī tiek dotas 30 minūtes mēģinājumam un labojumiem. Pirmais mēģinājums uz lielās Eirovīzijas skatuves grupai Sadenlaits tika aizvadīts bez skatuves tērpiem. Diemžēl delegācijas čemodāni līdz Liverpūlē nav nonākuši. Bet runājot par mēģinājumu kopumā, tad tas tika aizvadīts salīdzinoši veiksmīgi. Pēc tā visa ir 20 minūtes, lai noskatīšanas telpā vēlreiz izietu cauri katram kadram un organizatoriem izteikt savas domas. Šeit veic korekcijas gaismās, kameru kustībās, kadrējumā un citās tehniskās lietās. Teiksim tā, viss ir tiešām augstā līmenī. BBC ir, viņiem nav jāpierāda, cik viņi ir labi, jo viņi ir labi. Ja? Un, protams, ir kaut kādas lietas, kas mums ir jāaiznes līdz BBC tehniskajam personālam to sajūtu, kādu mēs gribam dabūt, jo varbūt ir kaut kādas situācijas, kur viņi kadrus ir ņēmuši ļoti tehniski, bet ir ļoti svarīgi to sajūtu dabūt, lai skatītājs sajūtu gan dziesmas vēstījumu un arī to enerģiju, kas nāk no mākslinieka. Par mums rūpējis. Apčubināt un jā, jūtamies labi. Kā ir būt uz tās skatuves? Ir patīkami, ir ļoti patīkami. Beidzot, ir atkal satikšanās ar mūsu gaismām, mūsu mīļajām gaismām. Jā, bijām noilgojušies pēc gaismas stendiem. Jā, un es teiktu, ka ar katru reizi, mums bija šodien iespēja nospēlēt 3 reizes dziesmu, un ar katru reizi sajūta ir arvien labāka. Mēs sākam sajust telpu, sajust skatuvi, un jā, tikai uz augšu. Ar šo pirmā diena arēnā ir noslēgusies, bet darbs turpinās. Tālāk delegācija tiek nodoti ieraksti un uz nākamo mēģinājumu ir iespējams sagatavot vēl labojumus priekšnosumā, ja tādi ir. Tas būs pēdējais mēģinājums, kad varēs veikt izmaiņas. Ēvalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Liverpūles, apvienotās karalistes.